Re, viss ēters ir te! Vizītē Latvijā ieradusies Baltkrievijas demokrātiskās kustības līdere Svjatlana Cihanovska. Viņas prāt, Krievijas iesaistītajā karā Ukrainā, Krievijas pusē ir iesaistīta arī Baltkrievija. Faktiski šī valsts ir kļuvusi par līdzagresoru, Latvijas televīzijas sacīja Cihanovska. Viņa uzsvēra, ka režīms un Baltkrievijas iedzīvotāji ir divas dažādas lietas un lūdza turpināt atbalstīt Baltkrievus, kuri ir pret Aleksandra Lukašenko režīmu. Turpina Ilja Kozins. Svjatlanas Cihanovskas vizītes programma ir piesātināta. Cita pēc citas viņai ir tikšanās ar Latvijas amatpersonām. No rīta kopā ar Rīgas mēru Mārtiņu Staķi viņa virs rātsnama balkona pacēla Baltkrievijas vēsturisko karogu. Baltkrievi būs pateicīgi Latvijai līdz mūža beigām, tāpēc karoga pacelšanas atzīmēja Cihanovska. Vaicāta, ko vēl Eiropas valstis var darīt, lai atbalstītu Baltkrievus. Viņa teica, ka ir jānovārdzina Lukašenko režīms. No vienas puses panākt sankciju ieviešanu pret valsts uzņēmumiem. Saprotam, ka sankcijas nav burvju nūjiņa, taču tās palīdz laust korupcijas schēmas un atņemt režīma resursus un šķelt elites. Pagaidām Rīga ir pārtraukusi attiecības ar Baltkrieviju un Baltkrievijas pilsētām. Taču Baltkrievijā nākot pie varas demokrātiskiem spēkiem, situācija mainīsies, solīja Rīgas rātsnama saimnieks. Es jums, Cihanovska kungs, šodien gribu pateikt, ka es ļoti gaidām to dienu, ka mēs varēsim atsākt ar jums draudzību jau uz citiem daudz stingrākiem pamatiem, un tā diena noteikti pienāks. Vienlaikus Cihanovska uzsvēra, ka ir svarīgi neaizmirst. Baltkrievu cīņa par neatkarību arvien turpinās. Līdz ar kara sākumu attieksme pret Baltkrieviju ir mainījusies, jo Lukašenko ir ierāvis mūsu valsts šajā karā un padarīja Baltkrieviju par līdzagresoru. Mūsu, Baltkrievu, uzdevums ir skaidrot un pierādīt, ka režīms un Baltkrievu cilvēki ir divas dažādas lietas. Ir jāveic spiediens uz režīmu, bet ir jāatbalsta cilvēki, lai viņi nejustos pamesti savā cīņā, jo tā turpinās. Cihanovska šodien satikās arī ar premjeru Krišjāni Kariņu. Politiķi apsprieda aktuālo situāciju Baltkrievijā, Latvijas atbalstu Baltkrievijas pilsoniskajai sabiedrībai, kā arī Krievijas izraisīto karu Ukrainā. Rīt Baltkrievijas demokrātiskā līdera uzrunās Saeimas deputātus un tiksies ar valsts prezidentu Egilu Levitu un vairākām citām amatpersonām. Ilja Kozins, Ainis Kupčaigars, Kovaļevskis, Latvijas televīzija.